Pēdējā grāmata, ko esmu izlasījis, vēl joprojām lasu, viņa ir angļu valodā. Saucās Mr. Stinks. Nu, es lasu jebko, ko man tētis iedod. Man patīk tādas ar piedzīvojumiem grāmatas, bet man arī patīk tādas, kas ir, kur ir zinātni vairāk, kur pa kosmosu vai jebko tādu. Mums lasīšana ir ļoti lielā cieņā, mums patīk lasīt un mums patīk iet arī uz bibliotēku, ņemt pēc grāmatiņām iet un grāmatas mums ir tuvas un mīļas un vienmēr nepietiek kāds grāmatu plaukts, atkal ir jauna grāmata kaudzīte jau iekrājusies, jā. Baložu ģimene ir lielisks piemērs tam, kā jārīkojas, lai bērni lasītu, darīt to kopā, pārunāt lasīto, galu galā iet uz bibliotēku. Lasīšanai jābūt kā zobu mazgāšanai, ikdienas neatņemamai sastāvdaļai, saka Silvija Treķakova, kura ilgus gadus strādājot Nacionālajā bibliotekā, vērojusi, kas notiek ar bērnu un jauniešu interesi par grāmatām. Viņa nebaidās skaļi atzīt to, ko citi norādas ar puķēm. Bērnu lasīšanas prasme Latvijā ir kritiska, un tas apdraud dzīves kvalitāti ne tikai pašiem lasīt nepratējiem, bet nākotnē mums visiem. Latvijā 10 gadu vecumā, beidzot, tātad 4. Klasi, 6% bērnu neprot lasīt. Un tas ir šis sekundārais analfabētisms, kas nozīmē, ka šī pratība viņiem it kā ir, bet viņa neattīstās un viņa iet zudumā līdz ar to. Nacionālā biblioteka īsteno dažādas lasīšanas veicināšanas programmas. Senākā no tām kopš 2001. Gada ir bērnu, jauniešu un vecāku žūrija, kur aktīvi iesaistās skolas, arī skaļās lasīšanas sacensības. Īpašs projekts, kas aizgūt Nīderlandē, ir arī pašiem mazākajiem – grāmatu starts. Ticiet vai ne, valstī principā tikai pagājušajā gadā atradās nauda šai programmai, lai gan viņi darbojas no 2007. Gada par ziedotāju līdzekļiem. Tātad pilnīgi nepareiza stratēģija ir Latvijā. Biblioteka, apzinoties savu misiju sabiedrības kopējā lasīt prasmē, aicina nāk kopā gan autoriem, gan izdevējiem, gan tirgotājiem un domāt, ko vēl var darīt. Tāpat ļoti svarīgi visām šāda veida iniciatīvām atrastos budžeta līdzekļi. No 2001. Gada šīs lasīšanas programmas esam veidojuši, bet tas būtu ļoti labi, ja tas tiktu apstiprināts kā valdības mandāts, ka mēs to darām. Un tam ir arī regulārs finansējums Nacionālās bibliotekas budžetā, lai šīs programmas var attīstīt. Jo katru gadu pamatojot un rakstot projektus no jauna, ir diezgan grūti šo projektu, šo programmu papildināt saturiski. Bet, protams, ka ārkārtīgi svarīgi nozīme bērnu lasīt prasmē ir ģimenei. Ja vecāki nelas priekšā agrīnā vecumā, tad bērniem augot ir niecīgs vārdu krājums. Mēs redzam, kā noplicinās vārdu krājums, saka Silvija, secinot to pēc daudziem tūkstošiem anketu, ko bērni iesūta pēc grāmatu izlasīšanas, piedaloties programmā Bērnu, jauniešu un vecāku žūrī. Katrai grāmatai tiek dots papildu uzdevums satura apgūšanai, un ne tāpat vien. Lai bērni cenšās pateikt saviem vārdiem to, ko viņi ir sapratuši izrādi. Tas ir sapratnes arī viens no galvenajiem rādītājiem. Nenoliedzot digitālā laikmeta ietekmi un ka arī caur sociālajiem tīkliem var veicināt interesi par lasīšanu, visa pamats tomēr ir reāla grāmata. Reālā grāmata un liels brīvprātīgo tīkls, kas iet principā pie katra bērna, un ja arī mēs redzam, ka varbūt ģimenei nepietiek laika, varbūt ģimenei pietrūkst izglītības. Nav jēgas iedot grāmatu ģimenei, ja mēs nedaram vēl vienu soli tālāk. Dagnija Nēmana Vēvere, Inns Ivans, Latvijas televīzija.